Re! Viss ēters ir te! Dokumentālists Sandijs Simjonovs ir bijis daudzos karstajos punktos, kur notikusi kara darbība. Afganistānā, Sīrijā un Somālijā. Viņa veidotā dokumentālā filma Ukrainas frontē bez pārmaiņām atspoguļo Austrumukrainas situāciju, kāda tā bija vēl pirms lielā 24. Februāra Krievijas iebrukuma Ukrainā. Tās teritorijas bija iesalušas un bija skaidrs, ka būs jāmeklē kaut kāds risinājums. Nu, un Putins izdomāja brutāli risinājumu vienkārši, ka viņš iekaros visu Ukrainu un ieliks savu kaut kādu politisko vadību. Protams, mēs nevaram iedomāties, ka tas notiks tik brutāli un tik augstasinīgi. Kara žurnālists sniedz liecības no kara zonas. Viņa paustajai informācijai pievienojas analītiski konsultatīvā loma. Kad žurnālists atrodas kara epicentrā, viņš riskē tāpat kā visi apkārtējie. Pirms dažām dienām no Ukrainas atgriezās Latvijas radio pētnieciskā žurnāliste Indra Sprance. Mans mērķis bija parādīt, kā cilvēki gatavojas šim karam, kā izbrauc vienu daļu, kā tie, kas paliek, kā viņi gatavojās. Mums bija arī brīnišķīga iespēja caur pazīstamiem cilvēkiem. Mēs nokļuvām tādā tā štābi iekšienē mūs uzņēma, izrādīja. Mēs runājām ar šiem cilvēkiem, kas ir iesaistījušies sievietēm un vīriešiem, kas katrs dara, ko var. Viņiem ir ļoti svarīgi, lai ir klāt, lai maksimāli izstāst pasaulē to, kas ir. Tas, ka tu vari ar tiem cilvēkiem parunāt, uztaisīt cilvēks, tās to neviens nekad šeit neizdarīs. Ja? Un lai cik daudz tev būs šeit informācija, tas ir tas unikālais, kāpēc ir vērts braukt, lai tu būtu tur uz vietas, lai parādītu to kara nervu. Ukraiņu spēja apvienoties un aizstāvēt savu valsti ir pārsteigusi visu pasauli. Arī mākslinieki no Odesas, kuriem draud Krievijas desanta uzbrukums, iziet ielās ar gara spēku pret kara spēku. Ar to spēku, kas viņiem šobrīd ir, tur neviena armija to nevar iznīcināt. Šo te vēlmi dzīvot brīvībā, vēlmi pašiem izdarīt savus izvēles. Neviens karš nav uzvarēts tur, kur iebrucēji cīnījās pret visu tautu. Neviens karš. Sākot no Vietnamas kara, kur amerikāņi zaudēja, krievi zaudēja Afganistānā, amerikāņi zaudēja Irākā. Tu vari uzvarēt armiju, tu vari iznīcināt, tur sabombardēt armijas bāzes, bet tu nekad nevar salauzt tautu. Un tas ir, man liekas, tas šajā gadījumā tas galvenais, kad jau šobrīd Ukraiņi ir uzvarējuši, lai kā arī tas karš beigtos. Sandra Kiršberga, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.